Un vēl divas piebildes pie šī stāsta. Pirmā, šis ir viens no nedaudziem un retajiem gadījumiem, kad pasaules sankcijas ir palīdzējuši mainīt politisko režīmu kādā valstī. Tāda, piemēram, nemaz nav tik daudz. Un šis tātad ir šādā nozīmē labais stāsts. Jo ne tikai tāpēc, ka Mjams ģenerāļi vairs nevarēja braukt uz dārgajām Šveices klīnikām un izdarīt tur sev nepieciešamās sirds operācijas, bet arī tāpēc, ka sankciju rezultātā visa dzīve valstī bija paralizēta. Vai sankcijas ir apusgriezīgs zobens, un nabadzība, kurā dzīvo tauta lielā mērā, tomēr ir arī sankciju rezultāts. Un otrā piebilde. Režīms nebūtu tik ilgi noturējies, ja nebūtu Ķīna. Ķīna investēja šajā valstī, cerot uz izrakteņiem, uz resursiem priekš sevis, un ļoti maz interesēs par to, cik demokrātiski ir šī valsts. Un nākošais mūsu stāsts būs tāds, kuram vēl nav laimīgo beigu, turpat vēl nav laimīgais vidus. Tas ir pats karstākais punkts pašreiz uz pasaules, tā ir Sīrija un Āra Jansona stāsts par šo valsti. Tā vien šķiet, ka uz kārtējo kara viltību proti izlikšanos, ka Sīrijas prezidents piekrīt Kofi Anana piedāvātiem plānam. Viņu pierunājusi Britu salās dzimusī dzīves biedre Asma. Tā nekā Eiropas Savienība iesaldējusi viņas aktīvus un aizliegusi iebraukt un iepirkties Eiropas Savienības valstīs. Aizliegums viņai tika noteikts pēc tam, kad medija publicēja viņas elektronisko sarakstu ar vīru, apspriežot graznuma priekšmetu pirkšanu tobrīd, kad režīma karaspēks bombardēja dumpīgo Homsas pilsētu. Vēstulēs nebija ne vārda par masu nāves ieročiem, bet vien par to, kā Assads apgājis ASV sankcijas, lai nopirktu iTunes pielikumus un New Order mūziku. Viņš ielādē internetā atrastas izklaides video, gaida, kad varēs nopirkt jaunas iPad 3, kamēr sieva pērk dārgus svečturus. Kofi Anana plāna pirmajā posmā jāpartrauc Assada režīma armijas daļu nogādāšanu uz apdzīvotajām vietām, bet tajās jau izvērstais karaspēks pakāpeniski jāizved. 12. aprīlī jāstājas spēkā nolīgumam par pilnīgu ugunspārtraukšanu. Lai gan eksperti atzīst, ka starptautiskajam plānam nav nekādas vainas, viņi liež, ka tā izpildes izredžu praktiski nav. Kā secina avīze Der Standard, Assada režīma karaspēkam ir smagi piekrist kapitulācijai nemierniekiem, bet tiem savukārt ir smagi uz laiku atteikties no galvenā mērķa – Assada gāšanas. Rietumos ideja par finanšu, humānās un pat militārās palīdzības sniegšanu Sīrijas režīma pretiniekiem gūst aizvien plašāku atbalsi, un Assads ar ārēju piekāpšanos iespējams cer kavēt šādu palīdzību saviem pretiniekiem. Viņš paļaujas uz to, ka pēc apstāšanās ar stingru opozīcijas atbalstu rietumiem būs grūtāk to atjaunot tad, kad režīma piekāpšanās simulēšana tiks atšifrēta. Atšķirībā no citām arābu pavasara pārņemtajām valstīm, kur izdevās izvārīties no asins izliešanas, Sīrijas sakarā no paša sākuma sadūrās Krievijas un Ķīnas tandēma un ASV vadīto rietumvalstu un arī arābu valstu vairākumu pozīcijas. Asadam izdevās piesaistīt Krieviju un Ķīnu pret rietumiem vērstajā savienībā, un tas apgrūtina starptautiskā diplomātiskā spiediena iespējas. Kāpēc tad Krievija tik sirdīgi aizstāv Asada režīmu? Maskava nevēlas sīriešu dumpinieku akciju izplatīšanos uz kaimiņzemēm ziemeļos un ietekmi uz nekārtībām Kaukāzā. Assads Krievijai šķiet noderīgs bufera lomā. Sīrijā Krievija ir jūras kara bāze, un tā uzskata Sīriju par strateģisku sabiedroto vidusjūras reģionā. Pēc tam Krievija gūst peļņu no dažāda bruņojuma pārdošanas Sīrijas režīmam. Vai Assads apmuļķos, vai tā teikt uzmetīs pārējo pasauli vai nē? Vai vēl ilgi cerēs uz nepārspējamību viltībā, tāpat kā savulaik Muammars Gaddafi, vai ķersies pie pēdējā salmeņa, biedējot ar masu nāvis ieroču lietošanu kā Sadams Huseins. Pat Bašara Asada tēvocis bijušais viceprezidents Rifats Asads izteicies, ka stāvoklis Sīrijā ir tik kritisks, ka Bašāram diez vai izdosies ilgi noturēties pie varas. Persijas līča arābu valstis paziņojušas par plāniem, finansēt Sīrijas brīvo armiju, kas vēršas pret Asada režīmu. Kofi Anans būs spiests pārliecināt ne tikai šo armiju un citus bruņotos grupējumus, bet arī Sauda Arābiju un Kataru, kas tiem palīdz, par nepieciešamību dot diplomātijai vēl vienu iespēju.